Māris Čaklais, latvieši. Uz zemes lodes, zem saules, mūs 3,5 miljārdu. Tajos latviešu 1,5 miljonu tikai. Tas ir kā 1,5 piliena jūrā. Kāda var būt 1,5 piliena dziesma par sauli? Un tomēr, uz zemes lodes, zem saules, ir tāda tauta, latvieši. Uz zemes lodes, zem saules, ir tautai dziesma par sauli. Lec saulīte rītā agri, noej laiku vakarā, no rītiņa sildīdama, vakarā žēlodama.